Jā, jūs. Labrīt. Man ir prieks tevi redzēt. Jā. Kā tu jūties? Es izgulējos ārprātīgi labi, bet es apstījos savus spoguļus. Kāpēc es izskatos tā kā es 3 dienas būtu piedalījusies kādā izdzīvošanas nometnē, bet jūtos brīnišķīgi. Ai, cik forši, jā. Es arī šodien mums kā neģeneratoriem, labi, visiem miegs ir svarīgs, bet mums kā neģeneratoriem dažkārt mēs pārspējam sevi, ejam pāri savām robežām, nedzirdam, kur ir tās mūsu robežas fiziskā veidā, un tad mēs bišķi vairāk sagurstam nekā vajadzētu, vai ne? Jā, absolūti. Nu, ko lai es tev paprasu? Jā, es jau no kuras? Jā. Pirmā daļa kursam ir iziet, un jau bija tev pirmais Zooms atbilžu un jautājumu grupai, un tas, ka tu esi spontāns manifestors, vīrs tev ir spontāns ģenerators, un 3 bērni projektori. Visi 3 bērni ir projektori, un pie tam ļoti dažādi. Viens ir mentālais projektors, viens ir emocionāls projektors, un viens ir spontāns projektors. Tagad tu jau to visu zini, vai ne? Jā, tagad es to visu zinu. Jā. Tie projektori īstenībā, es klausoties par projektoriem, man bija vislielākā neskaidrība, tāpēc, ka es visu dzīvi esmu izlikusies par ģeneratoru, un tas man tā kā bija skaidrs, kas ir ģenerators, jo es esmu centusies iejusties visu laiku ģeneratoru rādā, un arī es saprotu, kas ir manifestors, bet tie projektori man bija pilnīgs kosmos, pilnīgs kosmos ar visām tām uzaicināšanām, kā to vispār saprast, kas man tagad ir ar viņiem jādara, kā man viņi ir īpaši jāaicina un katrs vēl savādāk. Tas man bija... Jā. Ok, labi, šīs ir labs jautājums īstenībā. Tāda jautājuma nemaz nav bijis Zoomā, jā, bet es tev varēšu, tā kā mēģināt atbildēt uz šo jautājumu. Un, kas ir baigi interesanti, jā, ka tu esi manifestors, ok, labi, tu saproti, kas ir ģeneratori, ja ģeneratori ir 70%, tas ir pilnīgi tāds saprotams tips, jā. Tāpēc, ka mūsu visa pasaule ir, principā, skaitās ģeneratoru pasaule, un tāpēc tu kā manifestors 8%, vai es kā projektors 20% jūtos dažreiz ne savā ādā šajā pasaulē, jo es gribu darīt tā kā visa pārējā pasaule. Kā 70% cilvēku viņiem patīk fiziskais darbs, un viņi no tā kaifo, un jo vairāk viņi dara šo te kaifīgo fizisko darbu, jo vairāk viņam ir enerģijas, jā, un tu centies dzīvot tāpat kā 70%. 70%. Jā. Beigās kaut kas nav, vai ne? Un tieši kā manifestors, jā, tu jau pēc savas tās sajūtas, tu jau esi tas cilvēks, kurš iekšēji saprot, ka, kā, es izdomāju, es eju un es daru, jā, kā tad savādāk, jā. Tā ir tava pasaule, tā ir tā tava pasaule, kas tev vienmēr ir nesusi augļus, vai ne? Un tev, kā mammai, šķiet, ak, Dievs, es šito pasauli varētu iemācīt savam bērnam, vai ne? Tāpēc, ka tieši tāda dzīves uzvedība mani ir novedusi pie rezultātiem, pie foršas sajūtas, un tagad es mācīšu saviem bērniem, tavs bērni. Pilnīgi citādāk. Kaut kas pilnīgi citādāks, jā. Jā, ka viņi tā kā nevar iet un inicēt, jā, bet par šito mēs varam parunāties. Jā. Kā tev vispār ir ar to manifestoru tipu? Kas tev tur patika, kas atsaucās, kas likās, ak, Dievs, es to negribu, vai kā? Vispār, kā tev tas bija, tas viss klausīšanas process? Es ļoti daudz, es tā kā klausoties par manifestoru, atradu atbildes uz ļoti daudziem jautājumiem, kā es iekšā jūtos, bet es neatļāvu sev just daļu tā, ka es esmu centusies būt ģenerators, jo man ļoti liela dzīves daļa bija tāds uzsaukums pašai sev, jo vairāk dari, jo vairāk izdari. Un tas noved līdz tam, kad es ar 3 bērniem, 3 darba vietām beigās atapos klīnikā, izdegusi, absolūti. Tā, ka, jā, man bija ilgs ārstēšanās kurs, kamēr es īstenībā sevi savācu kopā.
Kā izdegusi? Tas bija tā kā kāda depresija, vai tas vairāk bija kaut kas fiziskāk, kaut kādas sāpes, vai vienkārši kā viņš izpaudās tev tā izdegšana? Tā izdegšana, man depresija ir bijusi lielāko dzīves daļu kā diagnoze. Jo es tā kā, laikam nezinu, tāda kaut kāda viltus identitāte īstenībā. Tagad es ļoti labi to atpazīstu, kad iespējams dzīvojot kaut kādu viltus identitāti, piedzīvo arī depresiju. Tas ir mans tāds viena ideja, ko es vēl vēlos apsmadzeņot, bet mana tā pēdējā, es ilgus gadus, nezinu, 6, 7, mani bērni šo klausās 6, 7, viņi noteikti pateica, gadus 6, 7, es ļoti bieži nokļuvu slimnīcā ar panikas lēkmēm, un tad bet ignorēju un turpināju maukt. Un tad tā izdegšana bija ļoti, ļoti, ļoti daudz, kas kopā. Man draudzene nomira, es nebiju izsērojusi savu bērnu nāves. Viss bija tāds ļoti daudz, un es nokļuvu Tvaikielā, pēc tam es nokļuvu, pēc Tvaikielas es pārliku pati sevi Jūrmalas klinikā. Un tur bija viss kopā, tur bija gan fiziskas sekas tam visam ķermenim, gan arī ārkārtīgi smaga depresijas epizode, no kuras man šķita, ka es netikšu laukā. Un es tiku laukā tāpēc, ka mans ķermenis man piespieda pilnībā, ja es pati nedzīvoju pēc savas stratēģijas, viņš man nolika uz lāpstiņām un teica, klausies, tu tagad vairs nestrādāsi vairākus gadus. Tu vāksi sevi kopā, tu gulēsi, tu neko negribēsi darīt. Un tas man iedeva pilnīgi citu redzējumu un skatījumu, ka var arī savādāk, var arī vienkārši sēdēt, un ar to arī pietiekami. Es vienkārši sēžu, un es neko nedaru, it kā. Bet tā bija vaiprātīgi smaga mācība, un es domāju, ja es būtu šo te kursu gājusi un klausījusies pirms tām visām izdegšanām, iespējams, ka man dzīve būtu iegriezusies kaut kā slēgt, bet, kā būtu, ja būtu. Es esmu priecīga, ka tu klausies tikai tagad to kursu, mēs šos visus stāstus varbūt nedzirdētu, bet tu esi cilvēks, kurš, profilus tādus mēs nemācīsimies šajā kursā, kur tu mācies, bet tas tālāk ir, tev ir tāds profils 3-5, kurš ir caur savām kļūdām, caur saviem grābekļiem nonāk pie atklāsmēm. Un tādi cilvēki, mums ir vajadzīgi tādi cilvēki, ir 14%. Ja, mums lūdzu. Un tu zini kā, ja pat tu dzirdētu, ja to pirms tiem 10 gadiem cilvēki, viņš jau vispār neuzrunātu, ja tu pateiktu, iespējams, nē, tas ir viss, tas nedarbojās. Jā. Es tāpat maukšu, ko jūs man te stāstat? Protams. Jā, bet tagad, kad tu klausies, tev beidzot saliekās tava pieredze izrādās, jā, kā tu esi izdzīvojusi ar to, kas ir pateikts teorijā. Un atkal citiem cilvēkiem, kuriem nav trīnieks profilā, jā, un kuri varbūt nav tik mentāli, fiziski un vispār ķermeniski izturīgi, jā, viņi tā, ok, es šitā negribu kā Ilze, jā. Un tas ir cilvēks, kurš dod tās mums citiem mācības caur to, ka tu izdzīvo, tāpēc paldies liels, ka tu dalies, jā, ar tik tādu, intīmo pieredzi, es teiktu tā, ar to, ka tu esi piedzīvojusi. Un kas ir interesanti, vēl kursā, jā, tālāk, tu teici par identitāti. Un kursā tālāk, protams, es to stāstīšu par visiem centriem, un būs tāds G-centrs, jā, identitātes centrs, kuru tu arī sadzirdēsi kaut kāds, es domāju, arī atbildes par sevi, tāpēc, ka viņš tev ir definēts. Un tu savā būtībā dziļi iekšā, tu saproti, kas tu esi un par ko tu esi. Un, kad cilvēks reāli tev ir tā kā, definēts, noteikts, jā, tev ir skaidra sajūta, par ko tu esi tā kā zemapziņā, jā. Un, ja
cilvēks ar tādu centru mēģina iet citu ceļu, tāpēc, ka pasaule ir 70% sāka rukāt, ja, tad tas var novest, ja, pie tā kā, tādām smagām sekām, tāpēc, ka, ja viņš ir balts, tad tur vēl tā, es te šur, šeit tev ir šeit jāiet, un tu ej citā pusē, un tad tur vispār viss tā ķermeņa bioķīmija var sačakarēt, teiksim tā. Jā. Jo tas spēks īstenībā ir baigais arī iet tos citu ceļu. Un arī tas, ka tu saki, ja man tas... Galvā. Jā. Tu jau ķermeniski saproti, ka tā spēka īstenībā beigās nav, vai ne? Tās tādas jaudīgas enerģijas ilgstošā laikā. Tev ir jaudīga enerģija, bet viņa nav domāta, lai tu visu laiku roc, jā? Jā. Un tas arī, tā īstenībā, tas ļoti, ļoti labs tāds arī teikums par to, ka man ir jaudīga enerģija. Jo es arī pirms tam tajā kursā, ko tu lasīji līdz šim, dzirdēju to, ka man tā kā tas sprintera tā enerģija. Un es viņu centos tā kā pavilkt garāk, bet īstenībā man tiešām ir brīnišķīgi resursi, lai palaistu projektus, lai izdomātu projektus, bet es esmu centusies iet sev pāri un tā kā, vai arī no citiem ir gaidas, ka, tad es vēl turpināšu. Bet apzinoties šo, es domāju, ka es būtu daudz vērtīgāks resurss, tieši akcentējot uz to sākuma grūdienu un ieklausoties sevi un arī tās... Jā, to visu enerģiju nokoncentrējot, nevis domājot, tagad man šis būs jādara vēl 10 gadus. Bet nē, saprast, šis ir uz tādu un tā enerģija uzreiz ir spēcīgāka, lielāka, skaidrāka. Saki, lūdzu, tu esi izbaudījusi, tu uzzināji par savu stratēģiju, ja, informāciju. Kā tev viņa vispār atsaucās, jā, ko es tagad stāstīšu, informēšu kaut ko cilvēkiem, jā, par saviem plāniem vai vēl kaut ko. Vai tu esi, jo tur kursā bija ļoti arī tā smalki detalizēti pateikt, ar ko varētu sākt? Kā tev iet ar to informēšanu? Vai varbūt tu pirms tam esi sapratusi, kad es kaut ko ļoti skaidri un gaiši visiem pasaku, tad kaut kas notiekas? Un kā ir bijis, ka tu varbūt apzināti sākusi, pamēģinājusi informēt? Ar to man ir tā, ka es esmu kautrējusies un neesmu noticējusi, ka manam viedoklim ir kaut kāda vērtība, līdz ar to informēšanu. Es vairāk esmu darījusi tā, ka es sajūtu, kas ir jādara, bet es nesaku, jo es tā kā kautrējos un neesmu pārliecināta, un tad es gribu, lai uzmin. Un tad es dusmojos, ka neviens neuzmin, jo es taču redzu, kā ir jādara. Un tad es tur sāku kaut kā, it īpaši tas sasaucas ar ģimeni un ģimenes struktūru, sāku kaut kā manipulēt. Jo, ja mēs izejam no tās manas ģimenes struktūras, tad īstenībā pavērojot tā, mēs ar vīru esam kopā kā ģimene 13 gadus jau, un pavērojot, ka šī struktūra, mani bērni, mūsu bērni, 3 projektori, vīrs un es, mēs esam mūsu tie cilvēki, dizaina tipi ir ļoti gribējuši būt tie īstie. Piemēram, nezinu, man ir bijusi gara darba diena, es esmu vadījusi kādu kursu, es atbraucu mājās, un braucot mājās, es iztēlojos, kā būs, kā ir jābūt. Es ienāku iekšā, ir iztīrītas grīdas, bērni ir izmācījušies, tur viss ir, super, suns ir izvests ārā. Es ienāku mājās. Un es ieraugu, ka man nekā no tā nav izdarīts, jo viņi nav iedomājušies neko no tā izdarīt. Kas interesanti, bet tas atkal varbūt dziļāk tavā godīgāfā. Viņi pat, godīgi sakot, nesaprot, ko tu, viņi neredz tik daudz detaļas dzīvē, cik redzi tu. Tu esi vienkārši detaļu frīks, tu tā kā perfekcionists, detaļu frīks, jā, un tu viņus redzi, bet cilvēks pat nav. Viņš pat nevar to ieraugt. Jā. Un es ienāku mājās, esmu ārkārtīgi dusmīga, un tad es ieraugu, skaidrs no ģeneratora, bet manifestora feature dusmas, un es esmu ārkārtīgi dusmīga.
un es vispār pat nenovalkot jaku, sāku slaucīt grīdas, tur kaut ko purpināt, ritīt, un mans vīrs sēž divānā. Es saku, mīļā, bet pasaki man, es visu izdarīšu. Jā, tu taču neesi mazs bērns, man taču tev pašam tas ir jāredz, kā tu vari neredzēt. Un bērni jau ir pamukuši katrs par savu istabu. Vispār tur tā kā... Un es, nē, tas ir zem mana goda, tā kā tas taču ir pazemojoši, ja man jums ir jāsaka kaut kas priekšā, es jūs uztveru kā normālas personas, kāpēc man jūs ir jākomandē. Un šādi esmu dzīvojis visus šos gadus, un man terapeiti tur ir cenšies, Ilza, bet tu vienkārši, ja tu kaut ko vēlies, tu pasaki, tu nodod viņiem informāciju. Nē, tas nekam nedara, es negribu tā, lai man ģimene darbojas, es gribu, lai mēs esam līdzvērtīgi. Un, jā, es esmu centusies tā kā... Tas ir tikai jā, uzmini, kas man patīk, uzmini, no kā es visu kaifu, jā, vai tur, ja mēs runājam vispār par intīmo dzīvi, uzmini, no kā es varu iegūt orgasmu, jā. Un pēc tam cilvēks visam besies, jā, kāpēc tev es tam uzminējis. Jā, un tad noklausoties manifestoru ģeneratoru no sākuma, es pēkšņi atļāvu sev un vīram arī sarunāties, kā mūsu ķermeņi īstenībā ir gribējuši, ķermeniski, fiziski gribējuši sarunāties, arī, prāts arī ir prasījis to pašu zemapziņu, es nezinu. Un tāpēc man visi saka, es izdarīšu tevis dēļ visu, es esmu gatavs tevis dēļ izdarīt jebko, tu zini to, bet vienkārši pasaki, un man ir jātiek pāri tam, un tiešām jāapsaka, un viss notiek. Tā kā es, mīļais, klausies, es gribu tur, un viss. Un es vienkārši sēžu kā karaliene, un viss notiek. Precīzi. Es gribu, lai manifestori šito klausās, jā. Saprot, ka jums ir tiešām galvenā būtība painformēt, un jums pat šķiet, ka, kā tu saki, kaut ko viņi paši nesaprot, ko es komandēšu, viņiem ir jāuzmin, tas ir elementāras lietas, jā, tālāk aiziet, jā. Viņi tiešām muļķi, viņi, ja, piemēram, darba jomā, viņi tiešām nesaprot, kā ir jābūt procesiem, jā. Manifestors, zikā, tāds sēž augstu un redz varbūt tādu vairāk kopējo bildi, jā, tāda metafora, jā, ka es jau, piemēram, sēžu tur taisu kaut kādu, māla podu ar puķītēm, jā, bet tu esi tas cilvēks, kurš redz tālāk, tu redz, piemēram, bišku pāri visam un redzi, ka māla pode ar puķītēm nepārdosies pēdiņās, jā, saproti? Tu tā kā, bet man redzi pāri, ka jābūt līnijām. Jo šis ir tas, bet es sēžu tā kā es neredzu to tālu bildi. Un es nevaru pat iedomāties, ka vajag ar līnijām zīmēt, jā. Tev liekas, bet tas taču pats par sevi saprotams. Ko tu neredzi, jā? Tu jau redzi vairāk nekā visi pārējie tipi. Es to pilnīgi piekrītu. Painformēt mūs. Kā mums vajadzētu rīkoties? Mēs jau labprāt paklausītos, kā mums rīkoties. Mēs dažreiz paši nezinām, jā. Ja tu precīzi es to izstāstīšu vienu, man bija privāto konsultāciju, sieviete manifestora. Viņa nekad nav mācījusi pie manis, bija tikai uz konsultāciju. Un tad viņa vispār ir skolā, vienā mācību iestādē strādā par skolu, bet sāka uzņemties savādākus projektus par skolas paplašināšanu. Par tās izglītības iestādā nav skola, nezinu, kas tas ir. Izglītības iestādes paplašināšanu. Tā kā papildus kaut kādu būvniecības projektu, lai tur kaut kādas papildus telpas būtu ēkas un tā tālāk. Ļoti liels, grandios projekts. Un te viņa stāsta, ka tas bija tāds, kaut ko viņa izstāstīja, jo mana konsultācija sadalījās divās daļās. Sākumā viņa izstāstīja pusi no konsultācijas, mums tam bija posms, un tajā otrajā pusē viņa saka, es pielietoju informēšanu. Es saku, kā tā? Tu iedomājies, man sāka brukt finansējums šai te daļai. Es jūtu, ka man tur tie investori var aiziet malā, var aiziet prom. Un viņi saka, es pēc savas vecās stratēģijas nevienam to neteiktu, ko es jūtu. Un es pati sāktu tur rakt tur citās bankās vai vēl kaut kur meklēt tos finansējumus, tā kā ģenerators darīt. Jā.
Un viņi saka, bāc, bet man tas bija tik grūti, bet es visiem apkārtai skaitā arī mūsu tur bankai, ar kuru mēs sadarbojamies, pastāstīju, ka, es jūtu, ka var būt problēmas. Un viņi saka, man bija tik ļoti nepatīkami to painformēt, tāpēc, ka, ko es vispār pati nevaru atrisināt, es taču varu atrisināt pati, un ko es te informēju visu, bet es izdomāju painformēt. Un viss. Un projekts iet, tas investors atsakās, un tajā dienā zvana viņiem banka un saka, viņi saka, banka man atteicās, viņi saka, viss ir kārtībā, mēs jau esam atraduši citu. Viņi saka, ārprāt, man nekas nebija jādara. Un es savādāk būtu rīkojusies iepriekš. Es saku, tie stāsti, ko viņi stāstīja par to informēšanu, bet par biznesu, viņi ir vienkārši nereāli. Jā, bet tā ir tā. Viens ir tas, ka tā kā man šķiet, ka visiem būtu jāsaprot, bet otrs ir tas pārvarēt to savu iekšējo kautrību un noticēt, ka šis tiešām ir tas mans uzdevums un nedomāt, jo man ir ārkārtīgi vienmēr bijis bail no lepnības, man tas vienmēr šķitas ļoti tāda nepatīkama rakstura iezīme, un es domāju, kā tad es teikšu, kā ir jādara, tā būs tāda iedomība, kā tad es varu zināt, kā ir jādara, jo es jau zinu īstenībā. Es tieši tā kā tu saki par tiem māla podiem, mans vīrs uzsāk, jo mēs esam ļoti labi partneri biznesā arī, mans vīrs kaut ko tur izdomā, kaut kāds veļas grozus, nenormāli foršs, draudziņi nebūs. Tā kā absolūti nebūs super ideja, ieliec mapītē, bet patreiz nevienam nevajag tos veļas grozus. Un man ir tā, jā, tiešām, tad, kad uztausta to stīgu, tu tiešām uzreiz, šis būs, šis nebūs, šis būs, šis nebūs, bez analizēšanas. Un kaut vai tagad es pirms nepilnu gadu uzsāku pilotu kursu mācīties par nāves dūlu. Visi vienkārši domā, tu ņukus vienkārši. Kā tik smagi un ārprāt. Es saku, nē, šis ir tas, kas tā kā būs. Vienkārši būs. Šis ir vienkārši nepieciešams. Un tagad jau ir vairāki kursi, jo cilvēki ārkārtīgi grib to mācīties, jo tā ir dikti noderīga zināšanas un informācija. Mums ir jārunā vairāk par tām lietām, bet jānoticēt, ka, nē, šis izklausās pilnīgi traki, bet es zinu, ka šis ir jādara. Un tā ir tā. Viens ir, jā, tā informēšana, jo es esmu ļoti tieši cilvēks, man mamma, es visu dzīvi esmu klausījusies, bet tu griez bez narkozes, un tur labāk tev neko nejautāt, jo pēc tam es raudāšu. Es saku, jā, vienkārši nejautā. Lūdzu, nejautā, ja tu negribi dzirdēt, kā ir. Jā, tev ir tāda īpašība, ja tev kāds prasa padomu, tu noteikti parādīsi, kas konkrēti tam cilvēkam nestrādā. Ja tu tieši vari parādīt to punktu, kuru detaļu vai niansi vajadzētu samainīt. Bet atkal noteikti tu esi jau ir apdedzinājusies, varbūt ar to, ja tu sāksi dot padomus bez uzaicinājuma. Nē, absolūti. Tevi uzskatīs par totālu kritiķi, uzskatīs par to, ka tu gribi tikai sliktu nodarīt. Jā, ka tev es nesaprotu, par ko es runāju. Jā, un visi vainos tevi par to, ka tu viņus nemīli un ka tu viņus visu laiku mēģini, par toksisku tevi varēs nosaukt, teiksim tā. Tāpēc, jā, pie padomu došanas tavā gadījumā labāk vispār visiem nevajadzētu dot padomu bez uzaicinājuma, bet tavā gadījumā cilvēki var ļoti apvainoties, ja tu to darīsi bez uzaicinājuma. Bet zini kā, es laikam kaut kad tiešām sapratu par to, ka nav man jāskrēd pasauli un jāstāst visiem, kā būtu labāk, kaut arī tā sajūta ir, ka es zinu, bet viņi kaut kā paši nāk vienkārši. Un jāatkārt kādai, jo man ir sajūta dažreiz, ka es strādāju tādā 1188, jo, klausies, es nevaru izdomāt risinājumu, un ja tu neizdomāsi, tad toči neviens neizdomās. Klausies, šito mācīsimies bišķi vēlāk, ja, bet tu esi krīžu risinātais, tas gan, jā. Un cilvēks, kurš ir krīžu risinātais, viņam būtībā dažkārt ir pašām jāiziet kaut kādām krīzēm, jā, lai vispār varētu citiem stāstīt, kā no krīzēm iziet. Bet, klausies, labi, tā informēšana, tev, kad tu noklausies to, tev kaut kāda pāglis salikās, tu tā, jā, tas par mani, un tas tev kaut kā, tu sāki vairāk to izmantot, kā? Jā, es noteikti sāku vairāk to izmantot, noteikti sākot ar ģimenei un ar tuvākajiem draugiem, vienkārši izmēģināt. Un es sapratu, ka man paliek vieglāk elpot, jo es atļauju sev informēt. Un es saprotu, ka tā nav komandēšana,
vienkārši iemācīties, protams, to darīt, tā pieklājīgi un tiešām nekomandējot, bet, Jā, painformējot, informēšana noteikti nav komandēšana. Tas Jā. ir par to tavu iekšējā pasaule. Es jūtos sāgurusi. Man būtu ļoti patīkami, ja man varētu tur kafiju atnest vai tēju. Vai... Tas ir nav tā kā atnes man, izdari, iztīri. Ja? Tas ir par to, kāpēc es to gribu. Ja? Jo man vīrs arī ir manifestors. Ja? Ir tā, ka ja viņš pasaka, piemēram, dariet tur nomazgāt traukus tagad vakarā, jā. Es vispār, kāpēc man tas būtu jādara? Man šitāda pavēles, bet ja viņš pateiks, Daļa, klausies, man baigi agri rītdien lidmašīna, jā. Es gribēšu sev uztaisīt brokastis, jā, un kafiju, bet es nevaru piecelties, man uzreiz slikts garīgais tur no rīta, jā, kad es ieraudzīšu to trauku kaudzi, jā. Tagad es gribu iet pagulēt, jo man ir maz laika gulēšanai. Jā. Es uzreiz ieslēgšu. Uzreiz. Bet viņš man pateiks, bet tev tas nav skaidrs? Jā. Un kāpēc trauki vēl nav nomazgāti? Jā, vēl. Bet enerģijas, tās auras, viņas tā darbojas tik interesanti, kā mēs tieši tā, jo mēs manifestorus nevaram vispār izlasīt. Mēs nesaprotam, kas jums darās, jā. Tāpēc es kaut kādā brīdī nomazgāšu traukus, un viņš man pateiks, es te lekcijā to stāstu, es nomazgāju traukus, kāpēc tu to izdarīji? Es gribēju viens pats pameditēt. Jo, Haidī, tā kā, kurā mirklī man tas trauks jāmazgā? Bet, zini, kā arī par tām aurām arī riktīgi labi par to atgrūdošo auru manifestoru. Jā. Es tiešām par to aizdomājos un sapratu, ka es to esmu neapzināti izjutusi, un tagad es eksperimentēju ar to, ka es painformēju cilvēkus, kā es jūtos. Arī, paziņas. Man tur šodien ir bijusi tāda diena, tā kā ieskicēt nedaudz, kā es jūtos, lai viņiem nav jāmin un lai mūsu komunikācija ir daudz plūstošāka. Jā, šitais ir ļoti superīgi, tāpēc, ka tas uzreiz atbrīvo otro cilvēku. Mums tiešām nav jāmin, kā tu jūties, jā, vai tu jūties bēdīga, tāpēc, ka es esmu uzvilkusi strīpainu džemperi un tev strīpa skaitina, jā, vai tu jūties bēdīgi, tāpēc, ka, nezinu, tur šodien nevarēja laicīgi sataisīties, jā, un tas ir jau ir, jā, un mēs nevaram to, bet savukārt citi tipi savstarpēji saprotās. Auriski mums pat varbūt nav baigi jārunā, jā. Tur projektoriem ar ģeneratoriem mums ir tās vairāk atvērtākas auras ir. Klausies, labi, tu tā bišķiņ esi painformējusi. Vai tu esi piefiksējusi nianses, ka tu informē kaut kā cilvēki kaut ko izdara. Viens tu saki, ir vieglāk elpot, bet ka tev mazāk jātērē savu fizisko spēku, ka pie tās informēšanas, ka tu painformē, un tad tev vairs nav tur slotu jāķer, jā, pašai jāmazgā traukus, jo, kāpēc es kāpēc tev prasu, jo manifestoru informēšana padara par manifestoru. Tāpēc, ka tad tev nav jādara tik daudz, cik tu darītu, ja tu neinformētu, jā, un tu kļūstu par ģeneratoru. Un tāpēc šitās mazas nianses, kad tu painformē, tu esi piefiksēsi jau, ka tu tāda, šito gan es domāju, ka man tas jādara, tagad nav jādara. Bet atkal, tas mūsdienu sabiedrībā atkal ir jātiek pāri vienam tādam klupšanas akmenim, jo mūsdienu sabiedrībā ir pieņemts, ka ja tu dari, tu esi vērtīgs. Ja tu, vismaz manā dzimtā noteikti, ja tu fiziski kaut ko dari, tu esi vērtīgs. Un tad man pieņemt to, ka ja es fiziski pati neizslaucīšu grīdu, es arī būšu vērtīga. Un ka nebūs tā, ka no manis atteiksies tikai tāpēc, ka es nedaru fiziski kaut kādas lietas, ka es vienalga būšu vērtīgs sociuma dalībnieks. Tas ir mans plūkšanas. Kura tad beigās vēsture atcerās, pasaki pat? Napoleonu Bonapartu vai arī tos 3 miljonus frančus, kas ir nomiruši, darot? Ko? Tas, kas vienkārši stāvēja un ar pirkstu rādīja.
Un izmainīja visu Francijas vēsturi. Labi, viņu šeit dažādi vērtē, ne tik pozitīvi, kā es šobrīd izstāstīju. Bet labi, toreiz vēl nebija tajos laikos, vēl nebija cilvēka diktēts. Bet es tev par to būtību, ka tā ir viena no metaforām, bet ja mēs tā padomāsim, mēs atradīsim simtiem metaforu, kur ir daudz vērtīgāk dažreiz pateikt, ko darīt. Lai mēs kā cilvēku bārds pārējā, vispār ejam pareizā virzienā. Absolūti, jo, piemēram, nezinu, es esmu nogurusi, un informējot, ka es esmu nogurusi, es pamanīju, kā izmainījās mūsu miedarbība ar bērniem, visiem trim. Ar tiem maniem projektoriem es esmu nogurusi, viņi saka, mēs gribam vakariņas, tur mēs gribam ēst. Un bija laikam arī kaut kādi draugi sanākuši. Un es saku, es gulēšu tagad dīvānā, un mums ir dzīvojamais tad ar virtuvi kopā, es gulēšu dīvānā, un es jums katram teikšu, kas jādara. Un visi uztaisīja smuki vakariņas, un es vienkārši gulēju dīvānā un komandēju. Un tad tu vienreiz nokomandēji, kā taisīt vakariņas. Nākošo reizi viņi paši zinās, kā uztaisīt vakariņas. Absolūti. Mēs esam nokomandēji, bet tu saproti, ja tu paskaties, tu neesi tagad ķipa tavs prāts, ka tu neesi vērtīga kā mamma, tāpēc, ka tu neesi izdarījis vērts. Bet tagad padomā, kādu vērtību tu kā manifestors ar to, ka tu stāstīji, kā jādara, iedeva bērniem. Iemācījās taisīt ēst, es primitīvi saku. Jā, es saprotu. Patstāvīgi ir kļuvuši, bišķi. Un tā ir liela vērtība. Jā, tas, protams, šoreiz tas bija tāds, man bērni māca gatavot ēst, bet, jo es ļoti strādāju pie tā, būt pastāvīgi. Bet vienkārši pēc būtības situācijas kā tādas, vai arī, piemēram, es tagad esmu Romā atkal, un es pa telefonu vienkārši man bērni, klausies, mammu, pastāsti, kā, maniem mazākajiem ir 12 un 9. Kā mums izmazgāt un izžāvēt veļu? Kā tur darbojas veļas žāvētājs un veļas mašīna? Labi, viens mans mīļākais džemperis tagad dara spēļu lācīti, bet ne par to ir stāsts. Vienalga, viņi ir gatavi, ka es viņus tā kā pakomandēju. Stulbs vārds it kā. Bet tas varbūt tev ir pašai jāmaina to, tā kā izglītot. Jā, izglītot. Jā. Un tu tā savādāk varbūt paņem to perspektīvu, tad ir pavisam savādāk tā informēšana pārvēršās tiešām par tādu izglītošanu. Jā. Gan par sevi, tu izglīto citus cilvēkus, kas tev patīk, kas tev garstāvoklis, gan arī pēc tam beigās citu arī cilvēku izglītošanu. Vai arī šorīt vīrs mēs sazvanamies un viņš saka, klausies, es pēdējās dienas tur domāju, es gribu kaut ko jaunu, kaut kādu jaunu projektu, kaut kādu mākslas saistītu projektu, bet es nevaru izdomāt. Es saku, tu vienkārši sēdi, biksēs, es izdomāšu. Vēl nav īstais mirklis. Tu vienkārši gaidi. Un viņš saka, es tā kā jūtu, ka man vajag ar tevi parunāt, jo es esmu gatavs darīt, es esmu gatavs, bet es tur skatos apkārt un es nevaru izdomāt, ko. Un jā, tā Kā bija vīram, viņš ir spontāns ģenerators, lai gaida vilkmu. Tur es starp citu, par šito arī interesanti būs vēl tālāk kursā, jo klausīsies par centriem, piemēram, galvas centru, kas ir atbild par iedvesmu, kas atbild dažreiz par garlaikošanos, un cilvēki ar baltu tādu galvas centru, viņiem besē ārā garlaikoties. Viņiem vajag visu laiku kaut kādu iedvesmu, kaut kādu kustību, un dažreiz viņi to iedvesmu uztver kā vilkme darboties. Bet ģeneratoriem, kā arī starp citu projektoriem ir jāgaida uzaicinājums no cilvēka, bet ģeneratoriem vispār ir jāgaida kaut kādu motivātoru apkārt, signālu, nezinu, putnu dziedāšanu vai kaut kādu skaņu vai smaržu, lai atsauktos. Es šo izmantoju. Nav laiks. Šo es arī eksperimentēju ar vīru un reāli izmantoju, jo es noklausījos to, ko tu teici par to uzaicinājumu. Un es viņam izstāstīju, jo viņu interesē viss tas, ko es tagad mācos. Par nevis uzaicinājumu, bet par slēgtiem jautājumiem visdrīzāk tu runā. Nē, es daru tā. Nē, slēgtos jautājumus es vēl nesāku. Es gribu izliekt to tabulu, ko tu tur esi ielikusi iekšā. Tur ir tie piemēri, kas ir
nu, tev ir tāds failiņš pievienots, kur ir tie slēgtie jautājumi. Tie slēgtie jautājumi, Jā. 100 jautājumi. Bet Slēgtie, lai tagad viņi es- tādu atcerētu vilkmi, jā. Bet tagad es eksperimentēju tā. Viņš, piemēram, vakar arī ļoti, ļoti daudz darba dizaina, un viņš man zvana, viņš teica, jā, baigi, kaut ko nedizainējās un kaut kā saku tā. Ok, mīļais, jā, nedizainēs, bet ko tu tā kā visvairāk tagad, ja tu vispār neko nedomā, kas ir tas, ko tu gribi? Viņš saka, gribētos uztīt cigareti, iziet uz pipēt. Es saku, davai, aizēju vienkārši pagalmā, vienkārši izēju ārā un uzpīpēju vienu cigareti atļauju tev. Es, nu davai. Viņš ienāk iekšā un saka, jā, nu tagad ir forši. Vai arī tur arī kaut ko, saku, bet tagad apstājies, tā kā neej strupceļā, vienkārši pajūt. Varbūt tu gribi kaut ko pavisam jocīgu izdarīt. Vai kaut ko tādu, kas tev šķiet maznozīmīgs. Un es viņam mēģinu iedot to ieklausīšanos sevi, kas tad ir. Sevi. Jā. Ar to es eksperimentēju, un tas ļoti forši darbojās. Jā, un es iesaku arī ļoti pamēģināt šos te slēgtos jautājumus. Kaut gan tev kā manifestoram, jā, varbūt, īsti visi šādi jautājumi padarīšana liekas tāda garlaicīga, jā, tā kā, jā, bet... Par šo es klausījos, un man tas šķita īpatnē, jo man arī patīk uzdot jautājumus. Man patīk uzdot... Skaties, ja, piemēram, es tev, tur, piemēram, tu iekāpsi pie manas mašīnā, un es teikšu, kā tev iet? Vai bija tur labi tur darbā? Es ar gariem zobiem atbildēšu. Jā, redzi, tev ir īsti tā kā nepatīk, tas jautājumu formāts, kurš vērsts priekš tu pret tevi, Jā. Un līdz ar to, arī tā otra puse, kad tu vērs jautājumus uz citiem, tas varbūt arī nebūs tik it kā patīk, bet tāpat laikā salīdzinoši ar citiem tipiem tāpatās būs, jo tā jautājuma būtība varbūt nav līdz galam tas, ko tu vispār saproti, nafik tas vajadzīgs, man tas nav vajadzīgs, man tas besī, tad kāpēc man būtu jāuzdot? Vienīgais tev, protams, paprasa padomu. Bet, zini, kā varbūt ar tiem jautājumiem, es viņus vairāk uztveru kā nevis kā jautājums, bet ar to, ka es varu tad nolasīt tā kā informāciju un sajust, kā tad vajag. Tas drīzāk ir tas, ka es esmu ieraudzījusi, ka tie jautājumi ir kā rīks, un es viņus daru. Un tāpēc, ka caur to jautājumu tev cits cilvēks informē, kā viņš jutās, jo kas ir svarīgi, piemēram, ja tu esi klausījusies, tur, kā tu esi klausījusies, bet ar citiem tipiem, piemēram, iemācīt ģeneratoru savu vai projektorus, tevi informēt. Es informēju jūs, un man ļoti patīk, ka jūs mani informējat. Protams, tu nevari piespiest, informēt mūsu citus tipus, bet es, piemēram, zinu to, ka, es gribu ar savu vīru mierīgas attiecības bez dusmām, tad es visu laiku viņu informēju, ka es gribu to, ka es gribu šo, ka es tā un tā, un tad, jo viņš man arī īsti negrib lasīt. Viņam manifestoriem, tā kā redzu savu mērķi, neredzu šķēršļus, es eju, kā tur citi jutās. Tu jūties sliktāk, ko nepateici? Jā. Nepateici. Jā. Tā. Jā, ja slēgtie jautājumi, es tev varbūt līdz nākošajai reizē, kad taisīsim Zoomu laivu, varbūt pamēģini paeksperimentēt ar viņu. Jā, es noteikti to darīšu, jā. Tas man ļoti interesē. Piemēram, jūs tur zvana, tur saka, es tur īsti labi nejūtos, Tur tu vari pamēģināt. Varbūt iziesi pastaigāties, varbūt pietupienus uztaisīsi, Jo īstenībā, piemēram, kā es runāju par smēķēšanu arī un par alkoholu priekš ģeneratoriem, ka bieži vien ģenerators iedzer alkoholu, tad, kad viņam ir nenormāli daudz iekšā enerģijas, viņš viņu nesaprot, kur viņu likt, vai, piemēram, viņš pat nav pieredzis, kad tik daudz enerģijas, un ka varbūt varētu vienkārši pietupienus uztaisīt, vai varētu krosiņu izturēt, viņš pie tā nav pieredzis. Un tāpēc viņam ir vienkāršāk paņemt, piemēram, vīna glāzi, un viņš tā kā to enerģiju tā kā nodedzina. Un šitie visi jautājumi, gribi ārā pastaigāties, pamēģināt pašai paģenerēt tos slēgtos jautājumus, paskatīties, kā viņa spontānais, tas sakrālais centrs atsauksies. Tas ir viens tāds. Bet tu jūti atšķirību starp savu enerģiju un vīra enerģiju, ka vīrs ir enerģiskāks fiziski.
es arī klausījos, un man ļoti patika tas, jo kaut kādā ziņā tas, kā es cenšos dzīvot, es ļoti gribu dzīvot ļoti autentisku dzīvi visu laiku, bet mēs ar vīru ļoti daudz laika pavadām katrs savā guļamistabā. Un tad es klausos, tā drīkst, cik forši, ka tā drīkst, jo mums ir pilnīgi savādākas, mums ir pilnīgi citas enerģijas. Ja es esmu novadījusi lekciju, man ir tā, ka visi saka, tu esi tik komunikabli. Es pavadu ar cilvēkiem visu, tur nezinu, 4 stundas. Es vienkārši varu 2 stundas sēdēt, vienkārši skatīties vienā punktā. Lūdzu, tā man pat ir grūti elpot, cik es nogurusi esmu. Un man vajag atjaunot to savu enerģiju. Mans vīrs novada lekciju, un viņš aiziet, tā kā, ko vēl, šķūnim tur uzneglojam, tur jaunas dēļus. Un tas pats ir arī vakaros. Es esmu vienkārši tur, lieciet, es jūtu, ka man nāk mīši, noskatāmies vēl vienu filmu, saku, kādu filmu, kungs vienkārši. Tev nekad nebija tāds sajūta, ka bāc, kā ar manīm kaut kas nav kārtībā, viņš tur izteica to, tad ir gatavs vēl to un to izdarīt, es esmu mūžīgi sagurusi. Tev nebija, kaut kā tāda sajūta dažreiz, ka, kaut kas tā kā, kāpēc tā? Nē, tas jau arī noveda man līdz tai klīnikai. Man bija ārkārtīgs noliegums pašai pret sevi, un es darīju tā kā čeres ņimagu. Es vienkārši, tur man, nezinu, asins tek pausīm ārā jau, bet, es ritīgi saņemšos, un man vienmēr ir šķits, ka esmu jocīgi. Es droši vien tāda arī esmu, bet es līdz galam, man šķita, ka es esmu. Tā kā es dzīvoju savu dzīvi, bet es īsti nesaprotu. Man tā kā nav iedalīta īsti spēles noteikumi. Es tā kā skatos, es mēģinu lasīt, kā visi spēlē spēli, šo dzīvi. Es tā kā skatos, viņš dara to. Spēlē visi kā 70%, kā ģenerātori. Tā ir un es saprotu, ārprāts. Un es tā kā skatos, bet tiešām tie paši. Un es saprotu, es reāli es netieku līdzi. Šitas nav par mani, šitā spēle nav par mani. Es stājos ārā viss. Jā, tev tajā spēlē ir cita loma, jā. Tu esi spēles dalībnieks, bet tev kā manifestoram, man kā projektoram mums ir pavisam citas lomas nekā 70% cilvēku. Un tas nenozīmē, ka 70% cilvēku ir kaut kādi, tur darba dirdziņi, kuri tur kaut ko, noteikti ģeneratorim nav tā jāuztver, bet, būsim godīgi, ir 70% un ir tas cits sadalījums. Jā, citi spēle. Tagad tev ir izsniegta instrukcija, klausies, kā spēlēt spēli. Zini, ka tagad ir tā sajūta, tāda rodas ideja par to, ka, varbūt nav tik traki ar mani, un iespējams, ka es arī šeit iedaros. Bet ar jau citām kaut kādām funkcijām, man bišķiņ būs troksnis fonā, jo man draudzene taisīs brokastis. Kad īstenībā, iespējams, es arī šo tīri labi māku spēlēt, un iespējams, ka es arī daru. Jo man bija sajūta, šitam es vienkārši nedaru. Un es tā kā cenšos, bet nesanāk. Es atkal cenšos, atkal nesanāk. Bet tās lekcijas līdz šim, ko es esmu noklausījusies, iedod tādu citu perspektīvu, un ko ir interesanti šitā dzīve, un tāda vieglāka. Jo tāpat jau ar to 3-5 baigais roždārs nav. Zini, ja tu dzīvosi sevi, tā skaisti. Tas būs arī 3-5 būs roždārs. Tāpēc, ka, iedomājies, ja tu esi šeit atnākusi, lai ieraudzītu kaut kādu šķērsli, kaut kādu lietu, kas nestrādā, ja tu esi savu ceļu, tu viņu ieraugi, tu it kā, tas būs kaut kāda krīze, bet tā būs krīze, kas būs gan ķermeniski viegli pārvarāmā, gan mentāli, emocionāli. Tu no tā iegūsi kaifu, tu par to nekad nenožēlosi, bet, ja mēs ejam savu viltusēs, tas strīdnieks dubultā darbosies, un tās krīzes būs briesmīgas, tiešām tādas ļoti smagas. Ar smagām sakām droši vien. Ja, man, piemēram, arī trīnieks ir profilā, un tas, kad es esmu dzīvojusi ne sevi īsto, tās bija traki. Tagad, tad, kad es kaut cik dzīvoju sevi, vismaz zinu savu instrukciju, jau vecos gadus, tad es redzu, ka es jebkurā gadījumā tieku uzkāpju uz kaut kādiem grābekļiem, bet tie ir tādi,
kuri tādi, yes, uz šīs man patīk, jā, šīs ir interesanti. Nu, labi, klausies, ok, labi, tad šito spēli, baigi forši tu pateici par to spēli, ka es neiedaros, tik līdz tev iedod vienkārši tavu grāmatiņu ar tavu instrukciju, kā tev jāspēlē spēli, jo Rauru Hori sistēmas pamatlicējs teica, mēs šeit neesam atnākuši ciest. Ja mēs spēlējam savu spēli, mēs vienkārši viņu spēlējam ilgi. Jā. Jo, tas atkal kaut kāds, nezinu, mūsu paaudzes, tas jo grūtāk, jo vērtīgāk. Tā kā ir jābūt grūti. Jā, un šīs ir, pēc tam tu vēl klausīsies tālāk par, piemēram, nedefinēto egocentru, tev vēl vieglāk būs jācīnās. Bet tagad iemācīties dzīvot viegli, tas nav viegli. Jā? Tāpēc, ka visu laiku iet pakaļ, bet šīs te ir jābūt smagi, ir jābūt tam. Tev vispār tāds bodygraus, jā, kur baigi nav jāiesprings. Dažreiz vienkārši ir pēc prioritātēm jāiet un nedrīkst prokrastinēt, jā. Dažreiz tu gribi prokrastinēt kaut kāds. Pēc tā mēs parunāsimies nākošajos zumos, kad būs arī sāknes centrs un tā. Mani interesanti, kā tev par bērniem, un tu esi ieraudzījis bērns, vīrs ir vismaz spēles noteikumu galvenais, viņš ir vienkārši tajā spēles laukumā jūtās labi, jā, viņš ir iedarās tur, tagad tu vismaz kaut cik es ieraudzījis, kā tev tur iedarēt, es tu vismaz visiem vari tur, jā, pati gribu daru, gribu tur taisu galdautus, taisu, jā, gribu tur ar to sadarbojos, gribu tur, nezinu, reklamēties Instagramā, reklamējos, jā, un visu tā kā var darīt, jā, un tad ir tas projektors, kurus tā kā vispār nav saprotams, kurā vienkārši spēles laukumā viņu iebāzt, vai ne? Es reāli, tas man ir, jo man ļoti daudz apkārt draugi ir projektori, kā ļoti daudz. Man projektori pārsvarā ir apkārt. Un tāpēc es klausījos to par tiem projektoriem, un man bišķi tā kā, es tiešām nesaprotu. Es reāli, man ir tik daudz pierakstu par projektoru. Es tā kā visu esmu. Jo es rakstu, bet mazliet katru vārdu, man liekas, pārvest tāds kosmos, kā jūs vispār esat, kā jūs mākat būt vispār. Nu, tā kā ir īpaši, ja man ir bērniem jāļauj būt projektoriem, es tāpēc ar interesi gaidīšu, kas turpināsies tālāk. Nu, redzi, kā viss, kas par projektoriem tev ir pateikts, tas ir pateikts. Ok, tad jāklausās vēlreiz. Es varu vairāk, tā kā to pasauli vēl vairāk paskaidrot, un mēs varam par to arī nākošajos zumos parunāties. Kas, saprot, tā kā tev ir kaut kāds īpašs uzdevums, jā, šeit, tu esi šeit atnākusi projektus ieviest, jā, tu zini, kas tur ir ārpusē notiek, jā. Ģenerātori ir atnākuši ar kaifu tos projektus realizēt, jā, tā tālāk. Bet notiek kaut kāds mirklis, jā, kad visi ir iesprūduši. Ģeneratoriem vairs nav kaifs, viņi nezin, kur tālāk kustēties, vai viņi grib brākt, vai dziedāt, vai dejot, vai atpūsties, jā, jo dažreiz vienkārši nedzird to enerģiju. Un projektoru būtība, viņš šeit ir atnācis, lai vispār spēja pilnīgi nolasīt otru cilvēku. Nevis tur cilvēku, tur bārus, jā, vai tur vēl, bet konkrēti nolasīt cilvēku. Pilnīgi tā kā skeners. Un tad, kad tas cilvēks iesprūst, viņš atnāk pie projektoru, un projektors perfekti var pateikt, kur tam cilvēkam tagad ir jāpagriežās, vai jāapstājās, vai kas ir jāizdara. Nu, bet tad viņš ir kaut kādā ziņā arī manifestors sanāk? Viņš, noteikti, viņš nav manifestors, jā, bet viņš nav tas, kurš var tā kā ievilkt kaut kādus projektus šeit, bet vispār projektorus var pateikt, ka projektori ir tie, kuri kaut kādā ziņā mūsu pasaulē var nomainīt manifestorus, jā, bet, tāpēc, ka agrāk bija kā, piemēram, tas pats Napoleons. Toreiz tajos laikos vispār arī nebija projektoru, jā. Tur tā
ejam, viens sāka ejam, otri tur skrien un dara, jā. Jā. Un tāda pasaule bija diezgan brutāla. Ja mēs paskatāmies kaut kādā tur 17. gadsimta, 18. gadsimta filmas, mēs redzam tur tikai seks, nauda, kas tur vēl vara, jā. Vara, jā. Viss ir ļoti primitīvi. Nu, tā kā pilnīgi primitīvi, jā. Ja tur kaut kādu romantiku rāda, nu, tur tālu līdz tai romantikai patiesībā ir bijis. Un tad pasaule sāka mainīties 1780. gadā, ja, tad, kad atnāca vispār maiņa, ja, kad parādījās projektu. Sacīt galvu. Es aiziešu pie šitra. Draudzene izdomāja cept omleti. Tā. Jā, un tā tad projektors var. Jā, un tad ir sākusi tā pasaule mazliet kļūt maigāka, teiksim tā, visam kaut kādas citas sāka parādīties attīstība pasauli, ja mēs vēsturiski skatīsimies. Un projektors šeit ir atnācis, lai tomēr tas nav tikai karošana par teritoriju, tur visus nogalinam, paņemam sev šo, ja? Bet, lai tas vispār, kļūst par to pasauli, kāda varbūt tagad šobrīd viņa ir kļuvusi, ja? Kad mēs ne tikai domājam par šīm te 3 lietām. Un, saprot, ir projektora būtība tas, ka viņš, tas nav vispār saistības ar to manifestu, bet tas, ka viņš var pateikt cilvēkam, viņš pilnīgi tā kā noskanē, ja? Un viņam galvenais, ja viņš sāk darboties kā ģenerators, viņš jau nevienu cilvēku neredz, viņš būs tikai es daru. Viņš ir tas, kurš sēž, ja, un vēro to pasauli. Un tas vēl grūtāk mūsu prātam, jo, ja tu vēl kaut ko vari iniciēt un pakomandēt, kas jau tev ir sarežģīti, ja? Tad projektors, viņš vienkārši sēž un vēro, kamēr viņa palīdzība būs vajadzīga. Viņš vēro pasauli. Iedomājies, cik sarežģīti, ja, vispār mūsdienu projektoriem nokļūt līdz savai būtībai. Protams, viņi iziet visu šo procesu, ko tu sāki izdegšanu, tur vēl nevis dusmas, rūgtums, ja. Tur arī ir diezgan tāds garš saraksts ar to visu. Jā. Un viņa uzdevums ir novirzīt konkrēti cilvēku vai cilvēku grupu vai uzņēmumu vai vēl kaut ko pareizajās sliedēs, jā, tur visi cilvēki gūst kaifu, tur, kur nav dūsmu, tur, kur ir miers, jā. Lai visi dzīvo skaisti un forši un kaisīgi, lai nav visam jāizdevās, jā. Tas ir projektora būtība. Jā, labi, tas ir tādā, par nezinu, tur uzņēmumi, sociums, viss, bet man ir 3 projektori mājās, kuri vēl piedāvām, katrs ir dažādāk. Tas, kā mums līdz šim ir darbojusies ģimene, es tur purpinādama ņemos, tur kārtoju māju, visu daru, vīrs cenšas kaut kā dzēst ugunsgrēku un arī kaut ko mēģina izdomāt, ko es gribu darīt, mēģina tur sadarīt, un mani bērni nedara neko. Viņi nedara neko. Vecākā meita, kura ir emocionālā, vienkārši visu laiku guļ, vai viņa saka, viņa visu laiku ir nogurusi. Un tad, ja es viņai saku, klausies, atnāc, nē, man jākārto istaba, es nevaru. Viņai vienmēr jākārto istaba. Viņa guļ vaiprātīgi daudz. Labi guļ. Mazā meita, tā tur bišķiņu, tā ir, jā, tā kā pilnīgs kosmonauts, tā tur iet, tā kā, es nezinu, kaut kādas savā pasaulē, kādā paralēlajā dzīvo. Un puikam savukārt vajag ļoti daudz vienatnes. Viņam arī tā ēšana vienam pašam, ko mēs arī ļaujam. Viņš viens pats ēda istabā. Tur taču vēl bija klāta ēšana, jā. Viņš viens pats ēda istabā, un kaut kā mēs arī nekad neesam to viņam aizlieguši. Un kā man viņus iesaistīt? Tad, ja jau viņiem ir, viņi tā kā tiešām visu dzīvi arī sēdējuši un vērojuši, kā es tur izpildos pa māju, tad kā man vislabāk pret viņiem izturēties, lai viņi nebūtu pilnīgi, tā kā aiziet savās dzīvēs un labi ēst viņu māku pagatavot, bet viņiem nav nekāda tāda priekšstata, ka kaut kas būtu jāsāk pašiem darīt. Ko tu gribi, lai viņi dara paši? Mana terapeita saka, viņa saka, jā, tu visu laiku saki, kas viņiem jādara, bet ideāli būtu tad, ja viņi tā kā iznāk no savām istabām, un viņi redz, kas ir jāizdara, un ka tas notiek automātiski un dabiski. Tas tā nenotiek. Un nav tāpēc, ka viņi grib man darīt pāri. Es tev pieņemsim, es esmu projektors, jā. Un mans vīrs ir manifestors. Mums ģimenē pat nav ģenerators pieaugušs. Es sapratusi jau gadus 10 atpakaļ, vairāk. Kāds 10?
vairāk, kaut kāds 15, Jā. man ir vajadzīga mājās apkopē. Ja? Un vienreiz Jā. nedēļā pie manis nāk apkopē. Maniem bērniem ir apkopēji tās mēs. Nu, jautājums, bet tu jau tāpēc arī besies, Nu, jā. ka tev pašai tas jādara, bet es nezinu, varbūt jums ir iespēja ģimenē, jā, piemēram, paņemt apkopē, nu, vienreiz, nu, viņu apkopē maksā cik tur 50 eiro, jā. Kā piemērs, jā, tāpēc, Es sapratu. Es to negribu darīt. Es to neesmu darījusi gadiem, tīrījusi dzīvokli. Un es sev sakārtoju, kad bērni bija mazāki, jā, kad es dzīvoju vēl Ukrainā, es sapratu, ka es arī gatavot nevaru, jā, visu laiku. Man vienkārši tam nav enerģijas, jā, jo es vēl strādāju papildus. Tad man bija arī cilvēks, kurš man taisīja bērniem ēst, un ne tikai bērniem, bet visiem pārējiem, jā. Un tad kaut kādā mirklī, tad, kad mēs atbraucam uz Latviju, un es sapratu, ka viņi vēl nemāk taisīt ēst, bet man vairs nav cilvēku, kurš taisa ēst, tad es kaut kādu mirkli vispār tā kā nomierinājos un sāku sūtīt lido pusfabrikātus, ēdienu no Bolta, jā. Un pēc tam tagad jau kaut kā bērni jau paši visu māk taisīt, netaisu, joprojām netaisu. Jā. Vienreiz kaut kādu nedēļā tur kaut ko varētu, jā. Piemēram, tas ir risinājums. Nu, kāds bija, tad īstenībā tas, ka tu saki, ir, mēs nesen māma beidza pie mums strādāt, bet mana māma strādāja pie mums. Viņa dzīvoja pie mums 4-5 dienas nedēļā. Viņa taisīja ēst, kārtoja māju, mazgāja vēļu, vadāja bērnus pa skolām, turpat pakaļ, jo mums ar vīru bija darbi, vairāk nekā tagad. Un vienkārši ideāli ģimenes hierarhija bija izveidojusies, jo viņa ir ģenerators. Viņam vienkārši bija kaifā. Uzkop šobrīd, jā. Jā. Viņa bija vienkārši kaifā. Es nebiju pagalmā bijusi tur. Man bija zāle kumpšķos. Man likās, es tikai samaksāju savam strādniekam, laiks tur notrimerē reizi mēnesī, lai es tur redzu kaut ko. Māma ir ieviesusi mauriņu, pa kuru laiku es vispār nesaprotu vienkārši. Par manu māmu, viņa man labu māju sakārtoja, manu babīcu māju, vienkārši viss man pat ir ārā, ne tikai iekšā, bet arī ārā sakārtot. Un visi bija laimīgi. Cik viņai 70 gados. Jā, un visi bija vienkārši pārlaimīgi. Visi bija izdarīts un viss bija tā kā perfekti. Tas mums ļoti, ļoti derēja. Tas ir atkal, tu saki, kā man viņus iesaistīt, jā, bet dažreiz varbūt ir jāpaņem citu perspektīvu uz problēmu, jā. Vienkārši, varbūt nevajag likt, varbūt vajag tieši kaut kā savādāk to, un kas arī mūsu prātam ir diezgan tāds Tāpēc, ka tu taču izlaidi bērnus, tavi bērni ir izlaisti, viņi neko paši nedara. Nu, viss tas atkal sociuma kaut kādas nezinu, struktūras, kas ir izveidotas un kā ir pareizi, kā ir nepareizi. Bet varbūt ir pareizi tā, kā tu esi laimīgs. Varbūt tā ir pareizi. Arī man bērni, piemēram, man iztevuši ģeneratori, nav profesori, jā. Bet, viņiem ir katram sava istaba. Ja, protams, ja bērnam nav savas istabas vai viņa divatā, tad atkal varbūt tāds stils varētu būt, ja ir tādi jautājumi par to, tad var arī uzdot, jā, piemēram. Bet man ir bērniem, un es vispār neeju iekšā viņu istabās. Man ir tas pats, jā. Dēlam tur ir sprāta. Nē, nu, ja sāk smirdēt ārpusē. Es neju iekšā, jo man bail kaut ko pabīdīt maliņā, jo viņi besīsies par to. Jā. Un tā kā man arī atkrīt viņiem tīrīt istabas, viņi tur tīra drēbes savus kašas, viņi paši mazgāja arī kaut kāds gadus 5, paši tur slēdz iekšā veris mašīnu. Jā. Iet pēc pārtikas uz veikalu. Tā kā man ir viss tās lietas. Un patiesībā man vienmēr bijusi auklīte, man vienmēr bijusi, kas tīra māja, man vienmēr bijusi, kas taisēs. Un vai mani bērni šobrīd nav patstāvīgi? Meita vienkārši nenormāli labi taisēs. Pati tepat Parīzē iet uz veikalu, ja vajag aizbrauc vēl kaut kur tālāk, jā. Dēls perfekti taisēs, visi iet normāli uz veikalu. Visi mazgā drēbes savas tad, kad viņiem vajag. Dēls pēdējā mirklī un velk slāpjas mugurā, jā. Meita laicīgi. Tā ir viņu dzīve. Viņi ir patstāvīgi. Tas nekas, ka viņi man nekad nav palīdzējuši, varbūt tur traukumu mašīnu iekrāmē. Es saku, vienmēr ir jāpaskatās kaut kā savādāk, un tev ir projektori, ja? Tie ir cilvēki, kuriem vēl mazāk enerģijas nekā tev saproti. Vēl mazāk, iedomājies? Jo tu skaities enerģētisks tips. Mēs ir ģenerators, mēs projektori skaitamies neenerģētiskie. Jā.
Nu, tas ir tas, bet par to uzaicinājumu, tu prasīji varbūt pateikt vēl par uzaicinājumu, un tad Jā. mēs varētu ar tevi lēnām beigt. Cikos jau bija 11. jāiet prom, jāveic cikos. Viss kārtībā. Par to uzaicinājumu. Es ieteiktu, No. bērniem, piemēram, varbūt vairāk stāstīt bērniem projektoriem, par to, ne uzreiz tur pie kaut kādas draudzenes, neķer uz rokas tur kaut kādu meiteni. Vienkārši spēlē pats, ja tu esi maziņš, spēlē tur tajā savā laukumiņā, milzīgs pats, tu redzēsi, kā pie tevis pievilksies. Projektori ir tādi tā kā prožektori, viņus redz, uz viņiem lipo mušiņas un bitītes, vai kā mēs to varam teikt, Tad, kad viņi pārstāja būt ģeneratori, Savā nodabā darbojas klasē, sēžam viens pats, pagaidām neviens nenāk draudzēties, bet pagaidi, paies nedēļa, 2, 3, varbūt mēnesis, pie tevis atnāks cilvēks, kurš ar tevīm gribēs būt, viņš tevi pasauks un viņš paliks tev labākais draugs, viņš mūžu tā man ir bijis, man skolā es pārgāju uz Rīgas komercskolu uz 10. klasi, es nosēdos viena pati, pirmajā skolā, viena pati, un es tur sēdēju. Un tad mana draudzene, kas man joprojām ir draudzene, viņa pateica, klausies, viņa bija manifestors, starp citu. Klausies, es sēžu viena pati, nāc pie manis sēdēt uz citu klases galvu. Viņa man pasauca pie sevis, un mans vīrs sēdēja man priekšā. Viņa pasauca mani, un es apsēdos aiz mana vīra 10. klasē, 15 gados. Vispār iedomājies, es neko neinicēju, vienkārši es pat latviski slikti runāju. Tajā laikā es kad mācījos līdz 9. klasē Krievu skolā. Un es tur sēdēju tāda, un ja man būtu mamma manifestors, ko viņa man teiktu? Darja, nekautrējies, runāt, es sapratīsies, un manifestoram tas būtu ok. Tā draudzene man ir manifestors. Viņa gāja un vilka man rokas nāk pie manis. Laikam ar bērniem ir baigi veiksmīgi bijis tas, ka viņi tiešām šo ir dabiski sajutuši, un es nekad neesmu spiedusi viņus iet draudzēties. Es drīzāk esmu teikusi, ka ir ok arī tad, ja tu esi viens pats. Tāpēc, ka tev ir jābūt labi vienam pašam ar sevi, un tad tu sajutīsi, kas tev ir nepieciešams. Un mani bērni tiešām nekad nav tā nevis bāzušies virsū. Viņi nav paši meklējuši komunikāciju, pie viņiem ir atnākuši tie viņa draugi. Tas kaut kā baigi forši mums dabiski ir sanācis. Kā mamma ir tā kā jocīga, kāpēc bērni nemeklē paši komunikāciju? Nē. Tas tu tā kā dabīgi pieņēmi to procesu, jo tev ir normāli meklēt pašai komunikāciju. Es vispār cenšos es ļoti, ļoti cenšos neietekmēt bērnu dzīvi. Varbūt arī tāpēc viņiem ir izlaisti un neko nedara. Jo es viņiem nomaini to vārdu. Jo es viņiem ļauju būt. Un tad, protams, kad man tur sagruzīja kāds un ārprāt tev tur viņi jāaudzina, tad es tur uz 2 stundām viņus audzinu. Bet īstenībā es ļoti, ļoti ļauju saviem bērniem būt. Tāpēc, ka viņi neko nedara, tas priekš projektoriem ir ļoti grūti dzirdēt. Vienmēr projektora būtība ir vērot pasauli, ko nedarīt tāpēc, ka, ja es darīšu, es nevarēšu pavērot pasauli, es neko nezināšu par šo pasauli, un tas ir mans darbs, vērot, sēdēt, vērot, gaidīt, mans darbs. Cilvēks no malas pasaka, ko tu tur neko nedari? Es, strādāju. Es strādāju, es sēžu, vēroju, tās ir mans darbs, un tas ir tiks. Un man kā manifestoram ļoti interesanti ir, ka bērniem iedot to drošības sajūtu, ka tas ir ok, ka viņi tā dara. Un tagad tev vispār sirds varētu būt mierīgāka pēc te lekciju noklausīšanās. Absolūti. Ko tu esi jutusi un darījis, tas ir īstenībā pareizi. Ka tas ir korekti. Dievs, forši bērniem, projektoriem ļaut gulēt. Vienīgais jānomaina savu komandēšanu pret izglītošanu un viņu neko nedarīšanu. Pret pasaules vērošanu un strādāšanu. Jo laikam, es esmu tā jocīgā mamma, kura tad, ja bērni no rīta, mēs tur visi, vai es aizguļos, bet es esmu to aizvietojis, piedodiet, es netīšām izgulējos.
Tāpatās arī bērni man tikko arī vecākā meita atraksta, mamma piedod, tā kā uzliec man attaisnot, es pagulēju ilgāk. Un es daru, es ļauju, tā kā arī, ja man mazā meita saka, es esmu šausmīgi nogurusi, labi, paliec mājās. Kas tad notiks, Zini, kas vēl ir forša? Forša? Ir tas, ka tu esi manifestors, ja? Tāpēc, ka ja tu būtu mamma ģenerators, tad tu savādāk uztvertu šo te, es gribu pagulēt, ja? Jo tu pati zini, cik tu dažreiz pati esi pārgurusi, ja? Un tāpēc mēs ar vīru ļoti labi saprotamies, ja mēs neesam ģeneratori, un tāpēc mums nav tā, ka viņš sāgurst, es taču normāli, es sāgurstu, tas taču ir normāli, ja? Bet, ja tu būtu kā ģenerators, tāpēc mamām ģeneratoriem būtu ļoti vērīgi, tā kā jāskatās uz bērniem. Vīram šis ir. Jā. Ko tu guli? Tu esi vai tev jābūt pie ārsta, varbūt kaut kādas vitamīnas pārcelt, varbūt tomēr vajag kaut kādu sporta zāli, lai tev ir vairāk enerģijas, jā? Nē, vīram šis no rītiem, viņš ir aizbraucis, viņš lekcijas vada, un tad mēs pa kluso ar bērniem esam palikuši mājās gulēt, un es neesmu palaidus viņus uz skolu, un jā, bet bērniem ir jārasko, bet kāda jēga, viņi aizies, viņi tāpat neko neredzēs tajās stundās, viņi domās par to, ka viņi grib gulēt. Un labāk, lai viņi paliek mājās, viņi kaut ko mājās pamācās, un viņi ir enerģiskāki. Un, nē, bērniem ir jāiet tur, через не могу. Kā ģeneratoram viņam. Būtībā manifestoriem un projektoriem mazliet līdzīga, jo mēs tiešām neesam ģeneratori, un tāpēc tāds match tev var notikties, ka jā, labi, paguli. Forši. Paldies, mīļā. Tu teici, ka varbūt, ka būs ar manu skepsi, būs kaut kādi jocīgie jautājumi, droši vien, ka nebija baigi, jo šis viss ir pagaidām tiešām noderīgi pat skeptiskai man. Es tur arī klausoties, tu tur teici, jā, varbūt šis jāņem ārā, jo varbūt bišķiņ tur par ezotērisku, bet zini kā, cilvēki, ja viņiem šķiet pa ezotēriski paši vainīgi. Tā kā, es nezinu, arī tas ezotēriski, viņš ir aplipis ar tik daudz negatīvu to pieskaņu, bet tas jau nav nekas slikts. Jā, kad cilvēki dizaina sistēma, viņi tā kā pieskaitās pie tās ezotēriskas, jā, tāpēc, ka tā izcelsme ir tāda un dzimšanas dati, bet paskaties, cik, vienkārši daudz tādas lietas var pāzlus atrast, ko vispār pat, akceptētas zinātnes mums nedod pēc būtības, jā. Un kas to, lai zina, varbūt pēc kaut kādiem 30, 40 gadiem tas viss būs valstī akreditēts, jā, tāpēc ieraudzīs, cik lielu vērtību tas var sniegt vispār. Zini, man ir viens ļoti draugs, kas ir viss skeptiskākais pret visu ezotērisko, un es saku, dai, es uztaisīšu tev, kas tu esi. Un es viņam uztaisīju, es viņam kā ieskicēju, viņš ir manifestējošs ģenerators, un viņš tāds, nē, varbūt arī tur ir kaut kāda taisnība. Ir jau arī tā, vai nezini, pirms mēs izgudrojām lineālu, nebija jau tā, ka tas garums nebija tik, cik viņš bija. Vienkārši lineāls vēl nebija izgudrots. Un tad tad likās, ok, ja šīs vīrietis ieklausās, tad, Tāpēc, ka vairāk un vairāk cilvēku sāks tā kā pielietot gan tā pati astroloģija, gan numeroloģija, gan cilvēka dizains, protams, starp visām šīm te zinātnēm ir ļoti lielas atšķirības, bet katras viņas tomēr skaitās vēl joprojām mums ezotēriski, kaut gan ļoti daudz pazlus varētu ietot. Labi, paldies! Tev ir nenormāli daudz interesantu lekciju priekšā, tāpēc es gribētu atkal dzirdēt pēc kaut kāda laika atkal mūsu. Obligāti tiksimies, jā. Ļoti, ļoti forši. Es varētu, es droši vien, ka, varētu runāt, nevis droši vien varētu stāstīt vēl ārkārtīgi interesanti un forši, un tiešām tāds pašanalītisks process, kā arī, man patīk tas par to lietošanas instrukciju, kad izrādās, ka var būt, ka ir savādāk. Un gribās arī pieņemt to, ka tiešām dzīvot var kaifīgi un viegli, un šis iedod to kaut kādu sistēmu, pēc kā tas ir iespējams. Jā, precīzi, tādu tā kā karti, pa kuru mums ir jākustās. Un starp citu, es gribēju pateikt par kursu to dzīvot sevi, ko tu tieši klausīsies. Tā ir lielā kursa, kuras dzīvot sevi saucās.
tur, kur visi 4 tipi, visas kā pieņemt lēmumus. Mēs par to neesam izrunājuši, kā pieņemt, kā tur jums ir tā lēmuma mehānismi ir dažādi. Ja, varbūt kaut kādā citā laivā pieķersimies, ja. Un mums tieši šodien līdz vakaram ir ļoti laba cena, tāpēc ejiet pie manis uz profilu Cepurīti un paskatieties, ja varbūt jums atsauksies un jūs tiešām gribēsiet noklausīties tur veseli 5 moduļi, ja, par tipiem. Un tipiem ir tāds ģimenes kā Ilzei dažādas. Nē, man šķiet arī, tad, ja tu esi viens pats, ģimenes arī vērtīgi un arī, es domāju, tīri tā, ka uz ziemu kaut ko pamācīties. Jo vasarā ir ko darīt, un nav īsti tam laika, un ziema ir ļoti piemērots laiks, tā kā, es noteikti draugu. Forši, paldies tev, Ilzi, man ļoti patīk sekot tāds reality show. Vai ne? Labi. Labi, lai tev forši diena. Līdz nākamajai reizei. Jā, tiekamies. Tiekamies. Čau, čau. Čau.